Re, viss ēters ir te! Vai visi izglītības iestāžu darbinieki būtu jāmeklē atklātā konkursā? Šis jautājums pamatīgi satraucis skolu direktorus un arotbiedrības, kopš vidas aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija Saeimā sākusi virzīt jaunu likumprojektu, kura mērķis veicināt caurskatāmību un demokratizāciju jaunajās pašvaldībās. Tas arī parāds, ka visās pašvaldību iestādēs, tātad arī skolās, visiem amatiem nāktos izsludināt konkursu. Pēc plašām iebildēm Saeima un likuma autori no šīs ieceras visdrīzāk tomēr atteiksies un vairāk Vitāna Strate. Jauno pašvaldību likumu Saeima šonedēļ pabeidza skatīt otrajā lasījumā un likuma mērķis nodrošināt atklātu pārvaldi katrā pašvaldībā. Gan pedagogu arotbiedrība, gan direktoru apvienība lūdza Saeimu no likuma svītrot normu, ka arī izglītības iestādēm turpmāk uz visiem amatiem nāktos sludināt atklātus konkursus. Šobrīd otrajā lasījumā esošā likuma projekta redakcija paredz burtiski visiem pašvaldības iestāžu vadītājiem nosacījumu uz visām šīm te vakantajām vietām, neatkarīgi no statusa un tā tālāk, paredzētu rīkot konkursu attiecīgi visā tajā tiesiskajā etiķetē. Vai tas ir skolotājs, vai tas ir dežurants, vai tas ir apkopējs. Direktori ieskatā pietiek, ja tādus rīkotu vien uz vadošiem amatiem. Netaisam te tagad vēl papildus kaut kādas cirku ar kaut kādiem konkursiem katrai apkopējai, piedodiet. Ieceri par konkursiem visās iestādēs un amatos virzīja par likumu un pašvaldībām atbildīgā Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija. Tās valsts sekretāra vietniece Latvijas televīzijai skaidro, ka radies pārpratums un konkursi būtu attiecināmi uz vadošajiem amatiem. Arī likuma projekta sagatavošanas procesā nav bijusi runa, ka atbalsts personāls tiek meklēts konkursu kārtībā. Tāds nav bijis ne normas mērķis, ne arī plāns, ka šādā veidā norma vajadzētu interpretēt. Bet droši vien, lai būtu precīzi skaidrs un nebūtu dažāda interpretācija, tad es trešo lasījumu patiešām šo būtu jāatrunā. Šonedēļ likuma otrajā lasījumā skatījies Saeima, arī atbildīgās komisijas vadītāji direktoru Raizes noraida. Lai nebūtu pārpratumu, tad uz trešo lasījumu tieši šie vārdi, termini visdrīzāk būs mainīti, lai nebūtu pārpratumu, bet es ceru, ka pats princips atklātība vienalga saglabāsies. Konkurss nozīmē atklāta informācija, ka šajā skolā tādas vakances ir, bet to, kā organizē pieņemt, kā paskatās, kā novērtē, tas ir iestādes vadītājiem uzdevums. Un, lai gan nekādi lieli konkursi nesot bijuši domāti galīgajā trešajā lasījumā, tikšot atrunāts, ka runa ir par vadošajiem amatiem, aicinot gan padarīt informāciju par vakancēm, sabiedrībai pieejamu un procedūru atklātu. Vitāns Stratīvans Milovs, Latvijas televīzija.